Re, viss ēters ir te! Elijā šodien iesvētīta jaunā katoļa baznīca. Dievnama remontdarbi beidzās jau pirms aptuveni 2 gadiem, taču galīgo punktu traucēja pielikt dažādi apstākļi, tostarp arī Covid pandēmija. Vairāk stāsta Dace Stirāna, turpinājumā viņas reportāža. Beidzot, mēs esam sagaidījuši. Katoļi Elijā bijuši vienmēr, taču baznīca šeit nekad nav bijusi. Cilvēki pulcējušies pagasta centrā, arī skolā, bet pēdējos gados dievkalpojumi notika Elijas saieta namā. Kā jums vizuāli patīk baznīca? Man ļoti patīk, ļoti patīk. Mēs viņu iemīlējām, jau iemīlējām. Ļoti patīk. Maza un tāda ļoti jauka. Ļoti, ļoti prieks liels širdī. Tas pirmā reize tāda man svētki, ka tik tuvu būs baznīca. Visu laiku bija tik tālu. Bija jāiet bērnība 10 kilometru uz baznīcu, mamiņa veda. Nebija spēka, viņa nesa man uz mugura. A tagad man taču raudat gribas. Ļoti liels prieks. Domāju, ka nenodzīvošu, bet nodzīvoju. Šobrīd mēs tādā ļoti nestabilā laikā dzīvojam. Jūs jau paši jūtat ekonomiskā krīze. Cilvēkiem ir arī emocionālie pārdzīvojumi, neziņa ļoti daudz, kas tāpēc mēs te pierobežā, kur arī mums tepat ir Lietuva, tad daudz lietuvieši arī dzīvo, Latvijas lietuvieši un poļi mums pat daži ir, tāpēc mēs priecājamies, ka ir baznīca, jo cilvēki ir izsaukuši pēc kaut kāda vārda, cilvēki grib kaut ko dzirdēt, lai rastu spēku no vārdiem vienkāršiem. Un dažreiz varbūt atnāk tikai paklausīties, lai ikdienā spētu pārdzīvot to, kas jāpārdzīvo ir. Beidzot, mēs esam tikuši pie savas baznīcas un tiešām liels, liels prieks. Jo, tomēr jau katrai draudzē vajadzīga ir sava baznīca, un tā kā mums te apkārtnē arī nav, tikai Jelgavā, tad mēs esam priecīgi, jo arī no kaimiņu pagastiem pie mums brauc. Jums ir arī tāda īpaša dāvana, vai ne? Jā, 16. Gads, 17. Gads. Īpašā dāvana ir albums, kur fiksēts gandrīz katrs celtniecības mirklis. Veronika strādā bibliotekā un no sava loga labi pāredzēja būvlaukumu. Vieta dievnamam tika atrasta 2015. Gadā, bet celtniecība sākās pēc aptuveni 3 gadiem. Darbus vadīja Vidmans Taņēvičus, kas atklāja, ka uzcelt baznīcu pie viņa mūža sapnis. Celtniekam ir sapnis uzcelt baznīcu. Es viskam pateicu, ka jau ka uzcels baznīcu, es varu iet pensijā. Tad savu darbu būšu izdarījis savu celtniecības laikā. Tāpēc es varu uzcēlu viņu. Projekts tapis sadarbībā ar Vācijas fondu Bonifatius Verk, kas atbalstīs vairāku katoļu baznīcu celtniecību Latvijā. Svinīgajā pasākumā bija klāt arī Romas katoļu baznīcas vadība, bīskapi. Viesu bija tik daudz, ka sēdvieta visiem pat nepietika. Dāce Stirāna, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.